Bet vakar vēl pirms vētras Vantanē saulēnā lauka vidū satikās Tilgaļu dzimta. Jau vairākus gadus viņi ir uzticīgi savām saknēm, tāpēc atgriežas savā senču vietā, lai sakoptu dižākā Kurzemes akmens apkārtni. Labs ir teiciens par to, ka tikšanās vietu un laiku mainīt nedrīkst. To jau 7. Gadu ievēro arī Tilgaļu dzimtas kodols, kas jūlija pēdējā svētdienā 2012. Samrauc kopā, lai sakoptu Kurzemē dižāko akmeni. Nu, diemžēl daži apmeklētāji te kaut ko paņēmuši sev līdzi, bet nu, tas jau piedarīt. Tas nozīmē, ka vismaz ir apmeklētāji. Jā, apmeklētāji ir. Viens no pirmajiem gadiem, kad mēs te bijām liels autobus atbrauc, un tad viņi ar tā izkāpj un skatās, nu tāds ekskursija autobus pilnīgi tā nejauši. Un tad vēl nebija ne tās zīmes salikts un tā, viņi tā interesēs, kas par akmeņu, es saku, nu Tilgaļu dižakmenis un tā, un principā es esmu Valdis Tilgals. Jā, kāda sakritība, es saku, nē, tā nav sakritība, mēs tā esam tradīciju ieviesuši, katru gadu atbraukt un palīdzēt, apskatīties, sakopt, satikties paši, aprunāties. Tilgaļi saka paldies Vandzenes pagasta pārvaldei, kas parasti pirms viņu ierašanās lielumu jau sakopusi. Viņiem šoreiz atlicis jau pārretināt lazda zarus, lai tā labāk kuplotu un sakārtot apkārtni. Galvenā rūpe ir mūsu liepa, kas mums šodien tika, teiksim, tā atsvaidzināta, jo teiksim, tas laiks, ko mēs varam šeit atbraukt, ir ļoti mazs. Un, teiksim, šīta zeme viņa ir ļoti cieta un šim te kociņam ir nepieciešama aprūpe, lai teiksim, viņa augtu stiprāk un teiksim, parādītu mūsu dzimtas spēku. Pirms laika Valdi šeit bija iecerējis, kā senos laikos sastādīt arī liepu aleju. Kad tās jau nopirktas un talcinieki bijuši gatavi stādīšanai, lauka īpašniece pēkšņi esot pārdomājusi. Nu nezinu, ko te jūs te vispār braucat? Kāpēc jums tas ir vajadzīgs? Nezinu, kas jums ir aiz ādas. Viņi mums ir vienkārši nu, no sirds atbraukt un kaut ko izdarīt, labi kaut ko palīdzēt. Ja? Tā jau vairāk mūsdienās nenotiek. Tā jau nemēdz būt, vai ne? Un kāpēc te jūs tad brauciet, vai ne? Nu, varbūt, ka man nemaz tās liepas vairs nevajag, vai ne? Nu, labi. Nu. Tas, ka pēkšņi jums tagad nevajag, jau arī ir aizdomīgi. Tas jau arī aizdomīgi, jā. Nu, tad es domāju, nu labi, nevajag tur daudz tās liepas stādīt, nu tad iestādīs vienu svētu liepu. Ja. Tilgaļiem jau izdevies uzzīmēt savu dzimtas koku vairākās paudzēs. Latvijā šobrīd apzināti 60 uzvārda brāļi. Ilmārs portālā Draugiem LV izveidojas īpašu domu biedru grupu. Ir sociāli aktīvi tie Tilgaļi, viņi izmanto to domu biedru grupu? Nu, ir kā kuri. Ir tādi cilvēki, kas labprāt gribētu atbraukt, un tajā pašā laikā viņi dod šo te informāciju, kad viņi ir redzējuši šo te informāciju, bet viņi, teiksim, caur sociālo tīklu viņi tā kā dod savu atbalstu, bet viņiem varbūt ir citi tā kā plāni, kāpēc viņi varbūt nevar ierasties. Ja sabrauktu visas tie 60, vai viņiem maz pietiktu visiem darba? Nu, principā jau var arī izdomāt, vēl varbūt tās kaut ko te attīstīt. Man ir arī ieceres, jo šeit blakus ir Tilgaļu kapi, ko es arī esmu papētījis. Tur tiešām ir patīkami, kārtīgi, viss sakārtots un tas ir jauki. Un tad es esmu lasījis, ka tur priekšpusītē bija tāda Tilgaļu baznīciņa. Un esmu gatavs arī piepalīdzēt, lai tā baznīciņa arī, nu, teiksim, atdzimtu. Olga Medne lielāko mūža daļu nodzīvojusi Vācijā un Anglijā, bet nu pirms 3 gadiem atgriezusies Latvijā. Arī viņa pieliek savu roku talkā. Un kāds šodien ir jūsu uzdevums uzmanīt, vai pareizi strādā vīri? Vai? Es esmu laikam tā vecākā no tiem no Tilgaļu dzimtas. Mans uzdevums ir skatīties, tādi skaisti jauni puiši ir, un viņiem atgādināt, kur ir vec tēvs, ir Jānis bijis, un vec māmiņa bija Bille Gotlība, no viena no tās Gotlību dzimtas. Un viņi ļoti, kā saka, pacietīgi noklausās, krata galdu un saka, jā, bet es domāju, ka tas tikšanās katru gadu, tas ir kaut kas svētīgs, ja mums tomēr ir kaut kādas kopējas asins kaut kur. Ja agrāk apkārtne šeit bija aizaugusi, tad tagad akmens dižojas jau pa gabalu. No vienas puses strādāt svētdienā ir grēks, bet mazliet jau var.
Un ja tāpēc vari kļūt laimīgs, kāpēc ne? Smējas Tilgaļi un turpina Latvijā trešā lielākā dižakmens apkārtnes sakopšanu. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.